Nelāga situācija ir izveidojusies veselības ministram. Vienā dienā pasniedz balvu Latvijas cistiskās fibrozes biedrības dibinātājai. Cistiskā fibroze ir ģenetiskā slimība, kas izraisa dzīvībai svarīgu organu bojājumus, bet nākamajā atņem finansējumu. Kā tā sanāca? Šogad 14. Saeimas deputāti piešķira finansējumu konkrētu zāļu, kuras izmantot šīs slimības ārstēšanai, iekļaušanai kompensējamo medikamentu sarakstā. Bet, kā vēlāk izrādījās, daļa no finansējuma tika novirzīta citu slimību ārstēšanai. Šis lēmums ir gan pret labas pārvaldības principiem, gan neatbilst regulējumam. Saeimas lēmumi ministri nevar grozīt. Pēc būtības nevieni, ne otri pacienti solīto papildus finansējumu neseņēma. Ir divi varianti – vai ministrs dokumentu parakstīja neiedziļinoties, vai ir liekulis, zinādams par finansējumu pārdali, uzskata, ka cilvēki spēs izārstēties no balvas. Ir nepieļaujami izveidot situāciju, ka cilvēki, kuriem ir reti slimības, ir spiesti cīnīties vienam pret otru par pieejamām zālēm. Kamēr Nacionālais veselības dienests un veselības ministrija noskatās, lai apbalvotu uzvarētāju. Jautājums ir dzīvību vērts, līdz ar ko aicinu veselības ministru atgriezt Saeimas piešķirto finansējumu pacientiem, veikt pārunas ar savas partijas pārstāvi un ministru prezidenti par nepieciešamā finansējuma piešķiršanu citām ar reto slimību sirstošām pacientu grupām. Svarīgi saprast, ka šīs zāles ir dārgas un vairums nespēj tās atļauties. Veselības ministram ir iespēja uzsākt gadu ar labu un vērtīgu darbu. Lai nenotiek kā ierasts, balvas un diplomus mēs naski sadalām, bet solījumus ātri aizmirstam.